Re! Viss ēters ir te! Līga Grīnberga ne bērnībā, ne vidusskolas laikā nedomāja kļūt par zinātnieci. Patiesībā viņa vēlējusies būt par juristi. Atbraucot uz Rīgu iestāties, Latvijas universitātes juristos rinda bija līdz cirkam. Attiecīgi, un tad, tā kā man autobuses laukiem ir pēc divām stundām, tad izstāvēt nu, tā kā nereāli. Un tad iegājām universitātes lielajā ēkā, trešajā stāvā, tukšums, klusums, neviena nav, un tad sekretāri jautāja, vai vēl kāds ir uz fiziķiem. Nu, tad redz, kur durvis vaļā, viss brīvi aizgāja, iestājos fiziķos, atzīmes ļāvu iestāties bez iestāja eksāmeniem. Tobrīd fiziķa profesija nebija visai prestiža, tomēr šo likteņu pirkstu ar negaidīto pavērsienu Līga tagad nenožēlo. Darbs Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā viņu aizrāva, un vienlaikus Līga vēlēsies par to vairāk pastāstīt arī citiem. Jau sākot strādāt institūtā, ļoti iesaistījos tajā laikā savu darbu reklamēšanā, kas ir elektroniskais deguns, piedalījāmies dažādās izstādēs, sacentāmies ar alus degustātoriem, jo viņiem jau ir tā kā subjektīvs viedoklis, elektronika ir objektīvs viedoklis, lai pēc tam salīdzinātu, teiksim, vai tā uzvarējusi šķirne, nu, kaut kā atšķiras pēc elektroniskiem mērījumiem. Tikmēr doktorantūras laikā Līga sākus pētīt ūdeņradi un tā īpašības. Ūdeņradas kartējo reizi ir viens no tādiem top tematiem, par kuriem es atkal varēju stāstīt un stāstīt, jo redzēt nākotnes enerģiju. Zaļa, nafta iet uz galu, nu kaut kas ir jādara un redz, kur ir iespēju. Šobrīd Līgai pētījumiem un praktiskiem darbiem neatliek laika, jo viņas galvenais pienākums ir informēt sabiedrību par kolēģu sasniegumiem, strādājot informācijas un komunikāciju daļā. Kolēģi viņu raksturo kā ļoti enerģisku, pozitīvu cilvēku, kas ir savā vietā. Līga Grīnberga, es gribēju teikt vienā vārdā, viņa ir mūsu institūts savu veidu, arī tāds brands, kā tā saka, ja? Jo komunikācijā es nevaru iedomāties institūtā vispār kaut ko labāku par Līgu, un ne tikai šeit institūtā, un ne tikai varbūt Latvijā, bet arī uz ārpusi. Ja? Kaut vai tie piemēri, kā viņi piedalījās organizējot šos Eiro nanoforumus, FMNT konferences ar Japāņu piedalīšanas visu, un var teikt, tas aizgāja pat tik tālu, ka viņas tas šarms, ja? Gandrīz vai tie vīri, un kas tur atbrauc uz konferenci, gribēja viņu ņemt prom līdz. Mums ar tādu vajag. Viens no tādiem sasniegumiem, ne mans personīgs, bet vispār visi institūti, ir tas, ka pie mums atbrauc Eiruņos. Un tas nav tā kā ļoti bieža parādība. Saistībā vismaz ar zinātni. Atnāca, nofilmēja, sižetu, tā teikt, rādīja 2000. Gada martā. Un tad skatoties tā kā no malas, man likās, ka jā. Tiešām pie mums ir nu, laba zinātne, izcili zinātnieki, pie mums lietas notiek nevis tikai Kembridžā vai kaut kur citur, kaut kādā lielā ar lielu nosaukumu universitātē vai institūtā, bet arī pie mums. Un man šķiet, ka mums ar to vajadzētu lepoties. Līga neizslēdz, ka agrāk vai vēlāk atgriezīsies pie darba laboratorijā. Viņai vienmēr ir paticis kaut ko mērīt, analizēt un atklāt. Man aizrauj tas, ka tu atnāc, tu var būt daļa no milzīga zobrata, no milzīgas sistēmas, un varbūt taisni tavs mazais atklājums radīs kaut ko ļoti lielu un labu nākotnē, ka tu ieraugi lietas, ko cits varbūt pirms tevis nav redzējis. Tu uzsintizē materiālu, viņš manā gadījumā absorbē ūdeņradi vairāk nekā vajadzētu. Tas taču ir brīnišķīgi. Uldis Birziņš, Guns Feldmanis, Latvijas televīzija.